Čau! Jā, priecājos būt šeit atkal kopā. Un, kā jau tu zini, turpinam lasīt Dieva vārdu, kas mums visiem ir ļoti, ļoti vajadzīgs. Un nav tādas citas grāmatas uz šīs pasaules kā šī, kā Bībele. Vispopulārākā grāmata ever. Un ne jau velti. Nu, lūk, jo šis vārds maina. Tas ir dzīves, tas ir pilnīgi viss, kas ir vajadzīgs. Un tā, es esmu tik pateicīga vienkārši to zināt. Un līdz ar to arī neaizmirst, ka tas tā ir. Un, jā. Jā, Tēvs, paldies. Paldies par šo dienu pēc svētdienas. Paldies par draudzi. Paldies par katru vienu. Paldies par katru, ko tu devis manā dzīvē. Paldies par dzīvi. Jā. Paldies par putniem debesīs. Un ka ir pavasaris, ka ir saulīte. Un paldies, ka tas viss nebeidzās ar mani, ka tas viss nebeidzās ar mums, ka tas nav tikai par to manu realitāti, ka tas nav par to, ko es visu zinu, vai jūtu, vai esmu pieredzējusi, vai ka tev nav tās limitu, un tu vari darīt jebko mūsu dzīvēs. Un mēs sakam, jā, aiziet tās, un mēs gribam doties šajos piedzīvojumos. Un arī piedzīvojumā lasot tavu vārdu, kungs. Un šodien 6. psalms. Jā, un šī ir lūkšana lielās bēdās. Jā, tā mēdz būt, un es atceros, ka es pat atgriezos, tad es daudz ko nespēju vienkārši darīt. Nespēju pat pati tā vienkārši lūgt, vai vienkārši viss slikti. Un tad tas, ko es darīju, es ļoti lasīju šādus psalmus, noteikti arī šo psalmu, un es sapratu, ka es varu mācīties no Dāvida, kā lūgt, un ka es varu tiešām tā kā brēkt uz Dievu. Un, jā, tā kā Tēvs, lai šī arī skan kā lūkšana. Dāvida dziesma, dziedātāji vadonim uz koklēm ar 8 stīgām. Ak, kungs, nesodi mani savā dusmībā un nepārmāci mani savā bardzībā. Kungs, esi man žēlīgs, jo es esmu noguris. Dziedini mani, kungs, jo mani kauli ir iztrūkušies, un mana dvēsele ir ļoti iztrūkusies. Bet tu, kungs, cik ilgi? Griezies atpakaļ, kungs, izglāb manu dvēseli, atpestī mani tavas žēlstības dēļ, jo nāvē tevi nepiemin. Kas kapā tevi slavēs? Es esmu piekusis no savas vaidēšanas, uz savas gultas es raudu cauru nakti. Mana guļama vieta plūst no asarām. Mana acs ir noģindusi no skumības un ir novītusi manu ienaidnieku dēļ. Atkāpieties no manis visi ļauna darītāji, jo tas kungs klausa manu raudu balsi. Tas kungs klausa manu lūgšanu, manu pielūgšanu, tas kungs pieņem. Visi mani ienaidnieki paliks kaunā, tie ļoti iztrūksies, atkāpsies un paliks kaunā piepeši. Jā, Tēvs, jā, es lūdzu par katru vienu, kurš iet cauri bēdām, kurš iet cauri kādai salauztībai, jā, es lūdzu Tēvs, ka lai arī atraisās tāda dievbērnība, kad var arī saukt uz tevi, ka var brēkt uz tevi, ka var. Jā, Tēvs, ka tu sūti asaru vietā, ka tu sūti tādu mieru, ka tu sūti atveldes, ka tu sūti prieku un jā. Tēvs, palīdzi nemaldīties, Tēvs, ko dos savos scenārijos, savās lietās, savos puzles gabaliņos, savos rēbusos. To, kā bija, kā ir, kā būs, Tēvs, lūdzu, ka mēs varam atrast sevi šodienā, ka mēs varam atrast savu prieku tevī, ka mēs varam lasīt tavu vārdu. Jā.
Tēvs, ka mēs varam tā visa vidū neaizmirst Tavu vārdu arī, kad vienkārši tā kā pētīt, kāds esi Tu, uzticēties un, jā. Tēvs, jāslūdz, ka Tu izved katra viena lietu. Jā, un Jēzus Kristus vārdā, lai atkāpjas visi ienaidnieki, kas nāk gan domās, gan naktīs, sapņos. Jā, kā tādi negaisa mākoņi, Tēvs, Jēzus Kristus vārdā, lai tie visi atkāpjas, Tēvs, lai var iegūt tādu atveldzi, lai var atpūsties, lai var patvērties. Jā, Tēvs, lūdzu, jā, ja kāds ir savas pašas vainas dēļ iekritis ciešanās, tad Tēvs, lūdzu, jā, lai nāk tāda grēku nožēla, lai nāk tāda patiesa atgriešanās un Tēvs arī tāda patiesa pieķeršanās arī Tavai piedošanai un ka var apliecināt Tavu vārdu, ka var stāties pretī tumsai un teikt, hei, man ir piedots. Jā, Tēvs, lūdzu, īpaši, par šo dienu, ka Tu vēl dari vis tādas dažādas lietas un Svētais Gars, ka Tu vādi. Bet arī īpaši lūdzu par šo pavasari, lai tas ir neparasts. Tēvs, lūdzu, lai Tavi bērni vienkārši neparasti var piedzīvot tādu brīvību paši no sevis arī, un ka mēs varam tiešām izbaudīt visu, ko Tu esi radījis, ko Tu esi devis, gan putnus, gan dabu, gan, ka mēs varam būt tādā dievbērnībā, Tēvs, lūdzu, ka Tu atbrīvo mūs no paša tādas nopietnības kaut kādas, no kodiem, tādiem rāmjiem, bet ka mēs varam brēkt uz Tevi, ja vajadzīgs, ka mēs varam slavēt, ka mēs varam priecāties, ka mēs varam dejot un mēs varam būt vienkārši patiesi, mēs varam būt patiesi ar Tevi, mēs varam būt patiesi cits ar citu, mēs varam arī būt patiesi pret sevi. Jā, paldies, ka Tu mūs dari par to, par ko Tu mūs esi radījis, ka mēs esam iemācījušies dažādas lietas, ka mēs esam iemācījušies, kā funkcionēt, kā būt, par to, kas ir patiesība vai kādiem mums ir jābūt, kāds ir tas mans es. Bet paldies, ka kopā ar Tevi mēs varam iet tādā patiešām patiesībā par sevi, brīvībā, kur mums nav jātēlo, jāizliekās un ka Tu mūs tik īpatnēji katru reizi radīs un ka mēs varam tiešām būt tā priecāties tajā unikalitātē, ka mēs varam būt tādi dīvaini, varbūt bišķiņi un savādi, bet tāpēc, ka mēs esam tādi katrs atsevišķi un unikāli, paldies. Lai nāk tāds autentiskums, tāds prieks un tāda dievbērnība. Paldies Tev, Tēvs, paldies par Tavu vārdu, paldies par to dzīvību, ko Tu liec mūsos. Paldies par visu, ko Tu mums dod. Paldies par šo dienu. Paldies, ka tā ir laba un paldies par prieku. Paldies par visu, ko Tu esi izvedis mūs ārā un no visām mūsu brēkšanām, no visām mūsu asarām, no visu, ka Tu atjauno. Un tāds Tu esi.